Šonedēļ ziņots, ka naudas trūkuma dēļ 40 sievietēm šogad atcelta valsts apmaksāta krūts rekonstrukcijas operācija pēc ārstēta vēža. Analizējot situāciju plašāk, panorāmā ziņojām, ka valsts kvotas šim gadam izsmaltas arī uz daudziem citiem ārstniecības pakalpojumiem. Šodien valsts prezidents tikās ar veselības ministru un pēc tikšanās Hosam Sabu Meri paziņoja, ka Nacionālais veselības dienests pašlaik precizē, kam pārdalīs kvotu neizpildīto programmu naudu 7,5 miljonu eiro apmērā. Šodien man bija tikšanas arī ar NVD direktoru, un viņš man apsolīja, ka no divas nedēļas laikā būs otras pārdaļa no programmas, kur kvotas ir, uz programmu, kur nav, kur nepieciešam, un pirmā prioritāte noteikti ir neatliekama medicīnas palīdzību, uzņemšanas, tādās intensīvas palātas, hemodialīze pacienti, daudz programmu, kas nepieciešam šogad, lai būtu finansējumi līdz gada beigām. No arī onkoloģija, kur arī teica, piemēram, raku sāka starta terapija arī jau ir. Ja, šī jautājuma ir noteikti būs. Valsts prezidents ministru informējis, ka viņš plāno vēl līdz gada beigām Saimā iesniegt likumdošanas iniciatīvu, kas ļautu darba devējiem atbalstīt savus darbiniekus, kam ir, piemēram, diagnoze vēzis. Piedāvātās izmaiņas paredz neaplikt ar iedzīvotāju ienākuma nodokli darba devēja palīdzību darbiniekam smagu saslimšanu gadījumos, kad ir ārstu konsīlija lēmums, bet valsts pilnā apmērā neapmaksā tajā noteiktos medikamentus. Tieši to darīt bija lūgusi Onko alianses valde. Krūts rekonstrukcijas operācijas šogad gan nesola. Diemžēl tas sauklis, ko valdība teica taupīt visur, kur var, nedrīkst būt attiecināms uz to pamatni kā cilvēks. Cilvēks ir strateģiska vienība, kur aizstāv šo valsti. Vesels cilvēks, vesela ģimene ir strateģiskā vienība drošības jautājumā. Tas tanks, kas ir ādažos, viņš izmaksāja 180 tūkstoši, mēs uz pusi mazāk lūdzam. Tās operācijas ir pārceltas un būs, bet vēlāk, saka veselības ministrs. Attiecībā uz onkoloģijas un citiem pacientiem šomēnes palielināta summa individuālo zāļu kompensācijai no apmēram 14 tūkstošiem uz 30 tūkstošiem eiro. Vita Anstrete, Olafs Peršivits, Latvijas televīzija.